Oktobrī vēstījām par vairākkārtīgu migrantu ielaušanos nomaļā mājā netālu no Nirzes. Valsts robežsardze apgalvo, ka šis nebija vienīgais gadījums. Tika atrastas liecības, priekšmeti, kaut kādi materiāli, kas liecināja par to, ka grupas uzturējās īsāku vai ilgāku laiku atsevišķās neapdzīvotās mājās, šķūņos. To gadījumu ir viss ļoti daudz un tendence tā kā, tikai pieauga. Valsts robežsardze skaidro, ka gadījumi atklāti teritorijās, kur līdz šai nedēļai nebija pastiprinātā robežsapsardzības režīma. Tagad tas mainīts, iekļaujot Isnaudas, Ņukšu, Pūreņu, Cirmas, Ciblas un Kaunatas pagastus, kā arī Ludzu. Pastiprinātais režīms ir tik blīvs un intensīvs, teiksim, tuvākajos robežas teritorijās, ka imigranti un viņu organizatori ir spiesti atbīdīties vai pabīdīties valsts iekšēnē un cerot, ka tur viņi būs nesasniedzami. Režīms ļauj robežsargiem rīkoties brīvāk, nepieciešamības gadījumā pārmeklēt nekustamos īpašumus. Ludzas novadā sastaptie gan noraizējušies nav. Sārdiem jāzvana policija, bet kā cilvēkam mēs viņam palīdzētu, ja viņš prasītu paēst, piemēram, es viņu paparotu. Nu. Bet policija zvanītu vai robežsargiem? Nu, laikam jā. Nu, ja pie mums kāds nāks, mēs noteikti ziņosim. Paši mēs vēl neesam nevienu sastapuši, bet būsim gatavībā. Tu redzu, ka jums te rakstīts veikta video novērošana, jā. Jo jūs nodrošinājušies. Obligāti. Drošības sajūtas, man liekas, nav Eiropā. Uzspriežot pēc visiem pēdējiem notikumiem, gan par karu Ukrainā, gan par karu Izraēlā. Dažreiz stāv robežsargu mašīna, ir redzēta, jā? Bet personīgi man nav pārbaudīti. No jau kā trīs diennaktis neviens robežu pārkāpšanas mēģinājums nav konstatēts. Palīgi no Igaunijas un Lietuvas devušies prom. Notikumi pie Somijas robežas gan liek palikt modriem. Sniegs un sals arī tur migrantus nav nobiedējis, spriež valsts robežsardzē. Dinieja Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.